Re, viss ēters ir te! Brīdu sarunu esmu aicinājis mūsu aizsardzības ministrijas valsts sekretāru Jāni Garisonu sveicināti. Labvakar! Vispirms par mums. Šodien mūsu amatpersonas jau vairāk kārt ir sacījušas, ka Latvijā drošības situācija nekādā veidā nav mainījusies. Kas ir šo secinājumu pamatā? Nu, tie, protams, ir mūsu ikdienas novērojumi, jo atbilstoši kādas pienākas, mēs ļoti rūpīgi vērojam jebkurai militārai kustībai mūsu pierobežā, jebkādām militārām aktivitātēm. Un pašlaik mēs neredzam nekādas pazīmes, kas liecinātu par to, kad Krievija varētu gatavoties kaut kādām neparastām militārām aktivitātēm, jo ir vesela virkne ar pazīmēm, kuras norāda, ka vai nu tiek gatavotas operācijas, vai attiecīgi, kad karaspēka vienībām tiek celta kaujas gatavība. Pašlaik mēs neko tādu neredzam. Faktiski visas vienības, kas ir pierobežā, tās ir ikdienas režīmā. Par to, kas notika Polijā pie robežas ar Ukrainu, protams, izmeklēšana vēl turpināsies, tiks skaidrotas detaļas, bet tas, ko arī pirmīt varējām dzirdēt no Auditas Krembergas, ko viņai sacīja vietējie iedzīvotāji arī pie mums, mēs varam lasīt šo sašutumu par to, kā kaut kas tāds vispār varēja notikt, vai ne? Tā ir šī situācija, zinām, jau kopš Krievijas iebrukuma sākuma 24. Februārs, pastāvīgi tiek uzmanīti no NATO puses un vienlaikus ir šis NATO solījums aizstāvēt katru dalībvalsts zemes centimetru, bet tomēr šī raķeta nonāca NATO teritorijā. Jā, nu, redzēt, jebkura pretgaisa aizsardzības sistēma darbojās ar zināmiem ierobežojumiem, jo vakardien mums jāpatur prātā notika viens no lielākajiem Krievijas uzbrukumiem Ukrainas pilsētām. Un kopā tika izšauts aptuveni 100 raķetes un papildus droni. Un kas būtiski, kad Ukraina aptuveni 2/3 no šīm raķetēm notrieca, pārtvēra. Un, protams, kad pie šāda apjoma vienmēr gadās kaut kādas kļūmes. Un, ja tas ir, manuprāt, arī NATO ģenerāls sekretārs ļoti precīzi norādīja, ka te visa atbildība jāuzņemas Krievijai, jo šaut tik tuvu pie robežas, tur ir skaidrs, ka tas ir tikai solis no incidenta. Un šajā gadījumā Ukraina aizstāvot savus mēģus, arī, protams, centās notiek šīs raķetes. Un, protams, vienmēr kaut kādi negadījumi gadās, un šis ir incidents, kuru, diemžēl, 5 km no robežas, to ir ļoti grūti panākt arī, jo tā trajektorija jau mainās tajā brīdī, kad raķeti tuvojas zemē. Un, ja mēs tā gribētu, lai pilnībā nosargātu, tad faktiski šis raķets būtu jātriec jau Ukrainas teritorijā, lai tās nenonāktu šajā gadījumā Polijā. Jo tas jautājums ir, ko ļoti daudz iedzīvotāji vaicā, kāpēc NATO nenotrieca? Nu, redz, tajā NATO pašlaik nevar triekt svešā valsts teritorijā, tas viens. Otrs, NATO ir skaidri deklarējuši, un tā bijusi arī kopēja valsts pozīcija, kad mērķis ir sniegt atbalstu Ukrainai, bet neiesaistīties tieši konfrontācijā. Jo tajā brīdī, kā NATO sāk striekt raķetes Ukrainas teritorijā, skaidrs, ka tā mēs jau tieši tad iesaistamies karadarbībā. Bet vai šajā brīdī ir iespējams gadīt, ka NATO varētu pārskatīt kaut kādus savus lēmumus attiecībā uz, jo īpaši to dalībvalstu, kas robežojas gan ar Ukrainu, gan ar Krieviju aizsardzību, lasīju šodien aizsardzības ministra Pabrika kunga sacīto, ka varētu būt runa par cita tipa militāra klātbūtne Polijā un reģionā, kas ar to varētu būt domāt? Šeit es atzīmētu divas lietas. Pirmā lieta, daudz kas ir atkarīgs no pašas Polijas, jo Polija šajā gadījumā jūtoties apdraudētāji, tas pieprasījumam jānāk no Polijas un attiecīgi arī tā sauktās 4. Panta konsultācijas, ko jūs arī minējāt, tām ir tikai nozīme tad, ja valsts, kas jūtās apdraudēta, pieprasa kaut kādu palīdzību vai konkrētu NATO rīcību. Un šāda arī rīcība sekoja 24. Februārī, kad mēs arī tā skaitā pieprasījām šīs konsultācijas. Šajā gadījumā Polija nepieprasa šādas konsultācijas. Tas nozīmē, ka, acīm redzot, Polija pagaidām vismaz neredz šādu vajadzību. Tas viens otrs jau pēc 24.
februāra NATO aktivizēja savus aizsardzības plānus un faktiski liela daļa vienību ir izvērstas arī pierobežās. Es domāju, tas, kas notiks, arī NATO komandieri izvērtēs, vai nav vajadzīgi kaut kādi labojumi vai, teiksim, pilnveidojumi šiem plāniem, un tad tas notiks visdrīzāk plānveidīgi attiecīgi modificēt šo klātbūtni, papildinot, ja nepieciešams, ar vairāk pretgaisa aizsardzības ieročiem un spējām. Bet vai varbūt runa par tādus pretgaisa aizsardzību, kuras rādījos ļaut nosekt arī kaut kādu daļu Ukrainas teritorijas? Ne, nu, jebkuri pretgaisa aizsardzības ieroči ir mobīli, un tas viss ir atkarīgs no tā, cik, kur jūs tos novietojat, un attiecīgi pēc to darbības rādījusa. Bet, nu, lai pieņemtu šādu te lēmumu, kad sākt notriekt raķetes jau virs Ukrainas teritorijas, tas nozīmē, nu, tam jābūt politiskam lēmumam, ko pieņem visa NATO kopīgi, un nu, tas arī ir nu, tāda ļoti liela izšķiršanās. Pašlaik katrā ziņā es neredzu, kā šāds lēmums varētu tikt pieņemts. Pavisam īsi noslēdzot, šodien arī no Stoltenberga kunga mēs dzirdējām citātā, ko viņš sacīja, ļoti skaidru vēsti, ka Ukraina šajā notikumā netiek vainots tiek uzsvērts. Krievija ir tā, kas ir iebrukus Ukrainā un to nemitīgi apšauda ar savām raķetēm. Līdz ar to, vai un kā šī situācija varētu ietekmēt arī to, kāds turpmāk veidosies NATO attiecības ar Ukrainu un arī atbalsts, ko sniegs Ukrainai? Es domāju, ka nē, kad tas neietekmēs arī šodien notika tieši tās augtās NATO Ukrainas kontaktgrupas tikšanās, kur valstis joprojām runā par militāra ekipējuma sniegšanu Ukrainai un attiecīgo palīdzību. Jo, manuprāt, mēs visi saprotam, ka faktiski Krievijas mērķis ir maksimāli radīt zaudējumus Ukrainas civilējai un kritiskai infrastruktūrai, radīt bēgļu plūsmu, uz tā skaitā uz Latviju un uz citām pierobežas valstīm, lai tādā veidā ietekmētu mūsu sabiedrības domu attiecībā uz atbalstu Ukrainai. Un arī, protams, radīt spiedienu un haosu Ukrainā pašā. Tādēļ es domāju, ka mums īsti nav citas izējas, kā atbalstīt Ukrainu, jo pretējā gadījumā nu, šis viss, kas notiek Ukrainā, tas var arī vienā brīdī nonākt pie mums. Paldies jums par šo vērtējumu. Aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Jānis Garisons dienas ziņu studijā. Un